Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā Ziemassvētku agrajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļas. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs. Un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīti katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilējas, no Nāceretes pilsētas gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēme, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtas, lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju, savu sadarināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, tai pienāca laiks dzemdēt. Un viņa dzemdēja dēlu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un gūdīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība un svētība. Āmen. Lūdzu sēdieties. Kad jūs nācāt iekšā baznīcā, jūs droši vien redzējāt kādu gleznu, kas ar nodomu ir piespraust pie statīva baznīcas priekštelpā. Šīs gleznes nosaukums ir Marija ar aizmigušo bērnu. Šo gleznu vairāk kā 50 gadus pirms Mārtiņa Lutera ir gveznojis itāliešu mākslinieks Andrejā Mantegna 15. Gadsimtā, kad šim māksliniekam bija 60, Kolumbs atklāja Ameriku. Viņam bija kā 30, kad viņš gveznoja šo gveznu. Šis mākslinieks nepiedzīvoja nedz Lutera reformāciju, nedz visas tās pārmaiņas, ko tā izraisīja. Viņš dzīvoja vēl tajā pirms apgaismības laikmetā, kurā cilvēku visu, kas ir Bībelē atrodams, absolūti pašsaprotam uztvēra kā neapšaubām īstenību, ticēja, ka viss, kas tur ir rakstīts, tieši tā arī ir noticis. Tā bija ticība Dievam, kurš iejaucās matērijā no ārpuses, un ja vajag, tad atceļ dabas likumus. Un tā kā toreiz par dabas likumiem zināja vēl maz, tad visu, kas bija neizskaidrojams un neizprotams, skaidroja kā Dieva darbus, tādas tiešas iejaukšanās no malas. Un vēl pavisam nesen, vēl pirms dažiem gadiem, piemēram, iepriekšējais pāvests Benedikts 16. Arī teica, ka ja Dievam nav vārs par matēriju, tad viņš nemaz nav Dievs. Bet ko par to domāja 15. Gadsimta itāļu mākslinieks, gleznojot savu Mariju, ar aizmigušo bērnu? Vai viņš, kurš dzīvoja laiku lokos, modernā laika dzemdību sāpēs, starp viduslaikiem un tiem laikiem, kurus pazīstam kā savējos, vai arī viņš gveznoja Dievu, kam ir vara, kādu visvarenu, visu pasaules norišu vadītāju un kontrolētāju, izvērtētāju un tiesātāju? Vai arī intuitīvi juta kādu jaunu Dieva bildi, kādu citādāku Dieva klātbūtni. Varbūt viņš, gveznojot šo gveznu, ieraudzīja kādas jaunas pēdas, kurās iespējas viņa daudzi jo daudzi, un sāka tās gveznot pašam, varbūt par pārsteigumu. Tie no jums, kas tuvāk ieskatījās šajā gveznā, un tie, kas ne, to var izdarīt, kad iesiet laukā no baznīcas. Ieskatoties tuvāk, mēs uzreiz redzam, ka Marija šajā gleznā nav kāda debesu karaliene, nekāda tur tronī sēdoša Dieva māte, debesu spožuma apspīdēta un eņģeļu kora apdziedāta, kas atnesusi pasaulē jaunu ķēniņu un tiesnesi Dieva dēvu. Andrejā Mantegna tēvoja
kādu savam laikam vēl pilnīgi svešu un nepazīstamu izjūtu par to, kas ir Ziemassvētki. Jo, jūs redzat, viņa gvezna ir ļoti cilvēciska. Marijas rokās guļ nevis kāds brīnumains un neparasts dieva dēls ar kroni galvā, bet parasts bērns. Viens, nu riktīgi, nu pat piedzimis bērns, kā no dzemdību nama. Bērns, kuram vēl vairākus mēnešus vajadzēs, viņš sāks turēt pats galviņu, kas joprojām atbalstās Marijas rokās. Un šis bērns ir brīvs no ķēnišķīgā zelta un visādiem dekoriem un cikām un cakām, kā daudzās tā laika gveznās. Tur ar savu mazo bērniņu rokās sēž jauna māmiņa. Tas ir skats no 15. vai 19. varbūt arī no 21. Gadsimta. Pie bērna mēs redzam divas lietas. Vispirms viņš tiešām guļ. Viņa acis ir cieta. Viņš guļ kā jaundzimušais pēc piedzimšanas spēka izsīkuma. Viņš ir dzemdībās paguris. Un neviens vēl nav līdz viņam ticis. Nec gāni, nec lopi, nec ēzeļi, nec govis, nec svētie austrumu zemju ķēniņi, pat ne Jāzeps. Neviens pats, ar ko mēs labprāt izgraznojam Betlēmu skatu stāid, kā viņi jau visbūt stāvējuši klāt dzemdībās, un neviens pat nav krits ģībonī. Šī bērna darbs vēl nav sācies. Viņš vēl neko neaptver. Viņš vēl neko nav atzinis, atklājis, izpratis, viņa apziņa vēl saldi dus. Savas mīlošās un sargājošās mātes rokās, kura gan ir pamodusies. Tajā gleznā to var redzēt, viņa ir vērīga. Viņā var redzēt kaut ko no tā, ko mēs šodien saucam par pamodinātu apziņu. Bet otrkārt, un manuprāt, kas man patīk, jo īpaši, ka šis bērns ir cieši ietīts savos autiņos, kā maza mūmija. Un arī mūs tāreiz tina, un katru reizi, kad kļuvām atkal svapji, atkal no jauna satina cieši jo cieši, visu ķermeni, rokas un kājas kvāt, ka nekustās. Visdrīzāk ar šo ciešo satīšanu domāja un nepēc pamata, ka bērns būs labāk pasargāts no netīrības, ievainojumiem, kukaiņiem, un viņam ir lielāks izredzes izdzīvot. Un tās vairākas audeklu kārtas deva iespēju bērniņam saglabāt nemainīgu ķermeņa temperatūru. Un tas stingrais satvēriens viņam deva labāk izjūtu par savu ķermeni, kad viņš tikai nu pat ir piedzimis no mātes miesām, nonāca ārpusē. Taču šī gvēzna mums neko nesaka par medicīnu un higiēnu. Cieši autiņos satītais Jēzus bērns mums vēstī ko citu. Ja skatāmies uz šo gvēznu simboliski, šis cieši autiņos satītais Kristus bērns, Silvītē Joviktais, atgādina mums par visiem tiem autiņiem, redzamajiem un neredzamajiem, kuros esam satīti mēs, kas sen vairs neesam bērni. Zīmīgi, ka ietīšana autiņos latīņu valodā ir vārds involūcija, savukārt iztīšana no autiņiem – evolūcija. Un arī latviešu valodā šis vārds attīstība arī nāk no vārda attīstīties, attīt, vaļā, iztīt. Mēs piedzimstam ietīti Dievā un sākam savu attīstīšanos. Un mūsdienu attīstības psihologi, valodas pētnieki, sociāli psihologi, smadzeņu pētnieki un procesu teologi saka, cilvēka apziņa attīstās visu dzīvi un iet cauri noteiktām attīstības telpām. Un katras reizes jaunas ērtas kustēties ļaujošas drēbes ar laiku mums kļūst par ciešiem autiņiem. Un izaugt no tiem ārā nozīmē nonākt sajūtā, ka viņš imēr tās drēbes mūs sāk spiest un žņaukt un ierobežot. Tas, kas mūs bērnībā sargāja, kādā brīdī sāk mūs kavēt un ierobežot. Arī Jēzus nepalika visu mūžu autiņos satīts. Ko gad viņš būtu varējis izdarīt, ja viņš būtu satīts autiņos visu mūžu? Un lai arī kādi vēlējās viņu satīt savos autiņos, viņu nevarēja savos autos satīt pat nāve. Arī no nāves līķautiem viņš raisījās vaļā. Jēzus evolucionēja alvažu valkā no visa un visiem, kas centās viņu piesiet, sasiet, pieradināt, piejaucēt.
Jēzus tinās valkā no visām saitēm un satvērieniem, kas vēlējās viņa dzīvi, viņa domas, viņa vārdus un viņa darbus ievirzīt noteiktās gultnēs vai likt tam visam kalpot savām interesēm. Autiņos satītais Jēzus. Tā ir ne tikai Ziemassvētku, bet visas mūsu dzīves ikona. Lai mēs tiktu attīstīti, mums vispirms ir jātop satīstītiem. Tāds ir Ziemassvētku neparastais kavamburs. Un satīsta mūs nejautājot, bet vienu brīdi mēs to apzināmies un sākam saprast, ka augstā labi. Apzināmies savus autiņus un sākam mēģināt no tiem izlausties. Marijas un aizmugušā bērna gvezna, Betlēmē piedzimušā un cieši autiņos satītā bērna tēls, mums uzdod izšķirošo jautājumu, patiesi īsto Ziemassvētku jautājumu. Vai iesim pa evolūcijas, no autiņiem iztīstīšanās, vai arī involūcijas autiņos satīstīšanās ceļu? Kā mēs dosim priekšroku, kam savā dzīvē atvēlēsim vietas vairāk? Tam vai topam satīstīti vai attīstīti? Vai ticība būs veids, kas mūs attīstīs vai satīstīs? Vai Dievs ir nācis vai mūs un šo pasauli attīstītu vai satīstītu? Un tas ir kaut kas ļoti fundamentāls jautājums, pa kuru ceļu. Bet varbūt arī jautājums, uz kuru atbilde ir gan. Jo mēs patiešām sākam savu dzīvi satīti, ietīti Dievā, ietīti savos vecākos, savā kultūrā, savā ģimenē, ietīti savā ticībā. Un šī ietīšanās ir mūsu attīstības potenciāls. Jo redziet, jo labāk ietīti mēs sākam, jo veiksmīgāk mēs varēsim attīstīties. Lūkas evaņģēlijas stāsta, ka Jēzus auga un pieņēmās spēkā, tapa pilns gudrības un Dieva žēlistība bija ar viņu. Arī Jēzus attīstījās no maza par lielu, no nevarīga par spēcīgu, no nesaprātīga bērna par gudrības pilnu. Un kā Lūkas evaņģēlijas to saka, augšanu šo attīstību īsteno Dieva žēlastība. Dieva žēlastība bija ar viņu, un viņš auga. Lūk, kas ir attīstības galvenais dzinējspēks, iedvesmas un enerģijas avots – Dieva žēlastība. Taču attīstīšanās ir visai riskants pasākums, jo tas nozīmē vienlaicīgi arī iztīstīties laukā no tā pazīstamā, no tā, kas kļūs par šauru. Un tas nes līdz sev lielu spriedzi, liels bails. Kāda daļa grib izvalsties un augt tālāk, bet kāda daļa mūsos negrib atlaist tos autiņus, reiz sasniegto grib paturēt, saglabāt. Un tā īstā pārvērtība, tas jā, brīnums, risinās tieši tur, kur viens otram pretī stāv šīs divas spriedzes, šīs divas tendences. No vienas puses bailes vairojās. Kas ar mani notiks, ja es nespēšu izvausties un palikšu savos autiņos? Bet ko es zaudēšu, ja attīstīšos tālāk, nezinot skaidri, kur beigās nonākšu, par ko kļūšu? Tas ir kaut kas, ko jūt arī vecajā derībā Izraēla tauta, lielajā iziešanas stāstā. No vienas puses viņa grib tikt prom no verdzības Ēģiptē un doties uz to nezināmo apsolīto zemi. Taču ceļš ved sauri tuksnesim, cauri atraisīšanās tuksnesim, cauri iztīstīšanās no bijušā tuksnesim. Varbūt labāk bija turēties pie gaļas podiem un auglīgās nīlas ielvejas. Taču ar to mēs pavaidīsim garām savu izaugsmas iespēju, Dieva aicinājumu. Mēs paviksim satīt ar svešām vērtībām un tādiem Dieva priekšatiem un bildēm, kuras vairs nekad nevarēs apmierināt mūsu garīgo izsaukumu. Šaubas un bailes – te ir vietā, bet vienlaikus tās nevis mūs biedē, bet gan atbalsta ceļā, kurā mēs nevaram vairs nedoties. Un varbūt tikai tad, kad mēs apzināti sākam izskaidroties ar savām bailēm, tad mēs saprotam, kāds tas ceļš ir. Jo, kad eņģēls atnāca pie Marijas un paziņoja, ka viņai būs bērns no Dieva, jūs atceraties, Marija neskrien uzreiz pavēgdamās uz priekšu, bet sāk ļoti lietišķi jautāt.
Viņa saka, a kā tas notiks? Kā tas būs? Kas tas par sveicienu? Es vēl vīri neapzinos. Kas tur īsti būs? Viņa jautā, viņa racionāli šaubās, viņa mēģina noskaidrot. Un tā tiek pār savām bailēm un saka jā. Un Izraēla tauts saka jā savam ceļam cauri tuksnesim un riskiem, ko nes vīdzi katra attīstība. Marijas acis ir vaļā nākotnē. Marijas acis ir vaļā vienmēr uz apvārsni rādošajam Dievam. Arī viņa ir piedzīvojusi, ka šaubas, nestabilitāte, neziņa ir nevis kaut kas apkarojams vai apkaunojošs, bet gan patiesībā labas zīmes, kas vēstī, ka mēs augam. Un kā tāpat kā mazais Jēzus bērns, augam un nekā dautiņi, lai cik cieši tajos mēs esam satīti, nespēj šo augšanu aizkavēt. Marijas rokās ir kaut kas ļoti jauns, nu pat dzimis. Tas jaunais, kas viņas rokās, tas Dievs, kas dzimis Jēzū, ir vēl tik vārgs, tik nestabils, tik sargājams, tik mīlams, tik aprūpējams, tik audzināms. Un nekā cita tur nav viņai līdzās, tajā gveznā. Nekāda eņģeļa, nekāds dieva tronis, nekāds stiprs vīriešu plecs, ne gudro zelts, ne gani, ne lopiņi. Atšķirībā no daudziem citiem viņa tur rokās Dievu. Viņa bija ilgi grūta ar Dievu. No viņas ir piedzimis Dievs. Bet kā ir ar mums, vai arī mēs kādreiz jūtam, ka nesam sevī Dievu? Vai arī no mums ir kādreiz dzimis Dievs? Un ziniet, es ticu, ka jā. Vienīgi iespējams mēs to nepamanījām, mēs to neatceramies. Jo Dieva piedzimšana nav kāds notikums tikai tad un tad. Dieva piedzimšana ir kaut kas, kas grib notikt visu mūsu dzīvi. Un tāpēc Ziemassvētki ir laiks, kas no jauna mums atgādina, ka mēs visi bez izņēmuma nesam sevī Dievu un no mums dzims Dievs. Mūsos viņš top, veidojas, iztīstās un caur to arī mēs attīstamies. Un varbūt tādā veidā mēs uz visiem laikiem atvadāmies no vecās Dieva bildes, no šīs izlietotās bildes, kurā reiz mēs bijām satīti un ietīti, no bildes, ar kuru sākām savu ticības ceļu. Šī visvaranā, biedējošā, kontrolējošā un pavēlošā Dieva bilde ir pārvērtusies citā gleznā. 15. Gadsimtā to tēloja šis mākslinieks. Un mēs, līdz ar Mariju, piedzīvojam Dievu kā mīlestību, kā maigu norisi, kas ved mūs pretī skaidrībai, miermīlīgumam un mīlestībai. Šāds Dievs piedzimst Jēzū. Šo Dievu Jēzu sudināja, un šis Dievs parādījās viņa dzīvē un darbos un grib piedzimt no mums. Ziemassvētku vēsts ir vēsts par mīlestības Dievu dzimšanu. Vēl daudz viet viņš šajā pasaulē ir autiņos tīts. Un neviena cita nav, kā tikai mēs, kuriem ir jāpalīdz viņam augt un izplaukt šajā pasaulē. Jo tikai tā arī mēs varam attīstīties. Izplaukt, augt, pamosties, nobriest un mīlēt. Āmen.